Un es varu izstāstīt par tiem kritērijiem, bet tas nebija tas jūsu jautājums, jo jūsu jautājums bija... Ir, kas jūs esat pēc politiskas nu, definīcijas, ja tā ļoti klasiski kreisi, labēji, liberāļi, nu, tīri, lai saprast, jo vienkārši lai nav tā, ka jūs esat vienkārši pret visiem. Jā, un paldies par jautājumu. Ir divas atbildes šajā gadījumā, un ir tas tradicionālais politoloģijas kvadrāts. Kreisais, tas ir kreisā puse, tas ir liela valdības iesaistīšanās un liela sociāldemokrātija. Labējais ir maza valdības iesaistīšanās, vairāk neatkarības, uzņēmēja darbība netiek kontrolēta. Tad augšā mums ir kolektīvās vērtības un apakšā individuālās vērtības. Tas, kur mēs sevi redzam, mēs iestājamies par kolektīvām vērtībām, kas ir Latvijas tautas intereses, Latvijas tautas izdzīvošana. Ļoti skaidri. Un mēs esam labējā pusē, mēs sakam, ka mums ir par liela valdība, par maz brīvības. Mums vajag mazāk valsts uzņēmumu, pašvaldību uzņēmumu un vajag dot brīvību cilvēkiem bet pašiem priekš sevis. Jūs neesat klasiski konservatīvu partiju, ja jūs tāda būtu, jums būtu nu, vismaz viens oligarks draugos, kurš būtu gatavs maksāt, un jūs nesūdzētos, ka esat salīdzinoši nabadzīga partija. Jūs prasījāt par... Nu, ideoloģiju, un es stāstu par ideoloģiju, un es teicu, ka būs divas sadaļas atbildai, un jūs noklausījāties pirmo. Kāda otrā? Tā otrā sadaļa ir, ka mūsuprāt ir mainījies 21. Gadsimtā ļoti daudz, un arī politikas zinātne ir gājusi uz priekšu. Mēs vairs nedzīvojam pasaulē, kur cilvēkiem ir ļoti līdzīga ikdiena, kur mēs varam runāt par buržuāziju, mēs varam runāt par strādniecību, mēs dzīvojam citā pasaulē. Un šajā pasaulē tas termins, kas apraksta ideoloģiju, ir pragmatisms, jo tas, kas cilvēkiem ir līdzīgi nevis viņu ikdiena, kā tas bija 19. Un 20. Gadsimtā, bet cilvēkiem ir līdzīgas problēmas. Un lūk, pragmatisms tad saka, tas, kas ir nepieciešams, un politoloģijā, kas ir nepieciešams, ir atrast problēmas un viņas risināt. Un tas ir pamats mūsu programmai. Tas, ko mēs redzam, mēs identificējam problēmas un risinām ar dažādiem iespējamiem rīkiem. Labi. Viens no tiem rīkiem, mēs vēlamies samazināt medikamentu cenas, jo šobrīd ir šausmas. Līdz ar to mēs izmantojam cita veida. Mēs gribam, lai valsts tur iejaucas. Ati, mēs jūs aicināsim, protams, uz pirmsvēlēšanu diskusijām, visdrīzāk kādas būs, tad mazliet jūs, precīzāk. Jūs uzdevāt jautājumu. Jā, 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 nē, es arī ļoti priecājos par atbildi, ļoti, man bija skaidrāk tagad, paldies liels. Labi, es ceru, ka arī skatītājiem bija skaidrāk, Ati, un tad gaidam ar nepacietību tuvākajās dienās tiešām partiju reitingus, kas varbūt tiešām ietekmēs cilvēku viedoklī, nu, mazliet savādāk nekā līdz šim, vai ne tā?